So now I would like to invite to the panel. Tagad es gribētu aicināt uz paneļa diskusiju Dagniju Blumbergu, RTU, Rīgas Tehniskās Universitātes, Vides aizsardzības un siltuma sistēmu institūta direktori. Jā, ja nemaldos, tad pats galējais krēsls. Nākamo skatos pievienoties panelim aicinu Dāvidu Štēbeli, Alina Valdes locekli un partneri, padomdevēju un biznesa konsultantu. Nākamo panelim pievienoties aicinu Gunitu Kuļkovski, Kuļkovsku, atvainojies, Vividly dibinātāju un izpilddirektoru. Lūdzu. Vēl mums pievienosies Madara Ūlande, Sociālās uzņēmējdarbības asociācijas vadītāja. Un mūsu paneļa piekto krēslu ieņems Viesturs Celmiņš, antropologs ar specializāciju dizainā un plānošanā. Man ir liels prieks par tik jauku sastāvu šobrīd izdiskutēt, kas tad var pievienot labklājībai un kāda ir uzņēmējdarbības loma labklājības veicināšanai. Un, protams, arī dažādi citu aspekti, kas ir saistīti ar inovācijām un dažādām citām idejām. Un mēs sāksim ar to, ka katram no paneļa dalībniekiem ir sagatavota neliela 2-3 minūšu prezentācija, ar tām tad arī sāksim un pēc tam pāriesim pie tādām interaktīvākām diskusijām. Varbūt tad sāksim arī no tā gala, un es varētu piedāvāt Dagnijai Blumbergai uzsākt šo 3 minūšu ciklu. Man ir izveidota filmiņa, kuru izveidoja viena no studentēm, ar mēģināt izstāstīt to, kāpēc mēs nodarbojamies ar inovācijām un kāda ir tā pieredze mūsu vides aizsardzības siltuma sistēma institūta. Es ceru, ka tā filmiņa tūlīt aizies. Ar šo filmiņu es gribēju uzsvērt to, ka inovācijas principā tās ir divas lietas, kas jau šorīt no rīta panelī tika runāts. Tās ir zināšanas un emocijas. Un tas, ko mēs daram, mēs faktiski jauniem cilvēkiem mēģinam parādīt to, ka inovācijas tas ir radošs process un ka katrs var to izdarīt.
Lieliski, lieliski, paldies. Un tad turpināsim ar Dāvidu prezentāciju. Jā, paldies. Prezentācija, jā. Mans vārds ir Dāvids, es esmu līdzdibinātājs un arī šobrīd aktīvi strādāju kompānijā Alīna, kas ir saistīta ar ilgtspēju. Mēs paši to esam no pašiem pirmsākumiem jau apzinājušies. Uzņēmums ir radies faktiski no izgudrojuma, kas ir Latvijas universitātē radies izgudrojums, un tā ir šobrīd jau atzīta kā inovācija Eiropas mērogā, un 15. Gadā šis uzņēmums ir izveidots. Laikam pēc tās uzņēmuma klasifikācijas mēs esam jauni uzņēmēji, un tie produkti, pie kuriem mēs strādājam, ir ekoķimikālijas, kas tiek tālāk tirgūt pārdoti krāsu ražotājiem. Tādi uzņēmumi Eiropā ir aptuveni 4000. Un tas varbūt, kāpēc tas ilgtspējas, tā ideja ir mums svarīga. Mēs sakam, ka uz šo brīdi ikvienā būvmateriālā, tā skaitā arī krāsu produktos, ir dažādi veidi toksiskas ķimikālijas. Un tā mūsu inovācija, tie mūsu produkti, ko mēs saucam šobrīd par ekoķimikālijām, mēs sakam, ka ar vienu litru ekoķimikālijas var Eiropā samazināt 0,3 litri toksiskas ķimikālijas. Mēs esam radījuši tehnoloģiju, ar kuru var aizstāt kaut ko, kas ir kaitīgs vidē, kaitīgs cilvēku veselībai. Toksisks mūsu skatījumā ir kaut kas tāds, kas ietekmē cilvēku veselību un ietekmē tos procesus, kas notiek dabā. Par uzņēmumu varbūt tās, kas ir būtiski, mēs uzņēmumu arī no pašas pirmās dienas esam sapratuši un tā kā priekš sevis arī izvirzījuši, kad viss tā mūsu ikdienas darbība ir saistīta ar trīs tādām, nosauksim viņas pa vērtībām, bet zināmā mērā tie ir arī principi, jo tie iestrādājas arī tajā procesā, kā mēs pieņemam lēmumus. Un tad tas pirmais ir caurspīdība, kas nozīmē, ka mēs neslēpjam to, ko mēs daram, mēs esam diezgan atklāti un tā informācija pieejama gan partneriem, gan arī tiem mūsu klientiem. Otra lieta, ir, par ko mēs pastāvam, ir atsekojamība, kas ir arī saistīta ar nozari, kurā mēs esam būvmateriāli. Mēs runājam par to, ka nākotnē materiāliem ir jābūt atsekojamiem, jābūt ir skaidrai viņu izcelsmē, lai mēs varam būt pārliecināti, kad nav bijuši kaut kur kaut kādas lietas, kas atstāja negatīvu ietekmi uz cilvēkiem vai uz vidi. Un trešā lieta ir pozitīva ietekme. Tas nozīmē, ka mēs strādājam ar produktiem un tehnoloģijām, lai atstātu pozitīvu ietekmi. Nu, varbūt tas būtu tāds ļoti īs raksturojums par to, kas ir tā mūsu ikdiena un ko mēs mēģinām šobrīd izdarīt pēdējos 3 gadus. Lieliski. Perfekti 3 minūtēs. Jā. Turpināsim ar Gunicas prezentāciju. Skaisti. Sveiki, es esmu Gunita, Vividly dibinātāja un arhitekta patiesībā pēc izglītības. Vividly uzņēmumā mēs faktiski apvienojam šo te domāšanas veidu par imersīvām tehnoloģijām un to pielietojumu apbūvētajā vidē, tas būtu arhitektūra, pilsētbūniecība un arī dizains. Kāpēc šīs te imersīvās tehnoloģijas, faktiski latviešu valodā nav tāda laba vārda, kā viņas iztulkot, taču, ja mēs skatītos interaktivitāte, virtuālā realitāte, dažāda veida šī te jaunie digitālie mediji, jaunie mediji kā tādi, mēs tos redzam kā iespēju, kas mums var palīdzēt, tā teikt, simulēt un skatīties uz mūsu pilsētām no pavisam citu skatu leņķa. Un varētu teikt, ka mūsdienās to dēvē par tādu inverso dizainu, jeb dizainu, kas tā kā rodas no lietotāja pieredzes. Un šīs te virtuālās tehnoloģijas ļauj mums tā kā daudz īsākā un efektīvākā veidā simulēt šos te realitāti, lai mēs varētu, tā teikt, uzbūvēt tā pa īstam un labi. Mūsdienās te ļoti pieaugošajā pilsētu attīstībā, faktiski visos pasaules reģionos, pilsētām, lai saglabātu savu konkurētspēju un kļūtu, tā teikt, domāt ilgtspējīgi, ir jādomā, kā viņas var kļūt proaktīvas attiecībā uz tehnoloģijām, attiecībā uz saviem iedzīvotājiem, tā vietā, lai būtu reaktīvas un tikai reaģētu uz jauninājumiem.
Un tas, ko, par ko mēs faktiski iestājāmies arī šajā visā konceptā, ir, lai tās ekspektācijas, kas mums ir pret apbūvēto vidi mums apkārt, pret pilsētām, pret arhitektūru, pret mūsu apdzīvoto telpu, kļūst arī par realitāti, kas nav īstenībā biežs koncepts būvniecībā. Nu, lūk, un tad, lai mēs, lai šīs ekspektācijas kļūtu par realitāti, mums ir jāaiziet ārpus šiem te, vecajiem plānošanas principiem, tādu kā bottom-up plānošanu no augšas, un mums ir jāpāriet šajos te jaunajos medijos, mums ir jāpāriet 3D, mums ir jāpāriet interaktivitātē, mums ir jāpāriet šajās te dažādās realitātēs, kas palīdz šo te lietotāju pieredzi daudz labāk veidot un simulēt. Un tas, kā Vividly to dara un palīdz, faktiski ir pirmkārt nokomunicēt šo te vīziju, dažreiz pat varbūt pilsētu gadījumā, pilsētu attīstības šķērsgriezumā ambīcijas, spēju simulēt konceptus, kas varbūt ir nedaudz dārgāki, bet pierādot to efektivitāti, plānošana, ties pilsētu plānošana, praktiskā plānošana un arhitektūra. Tas, kas mums ir specifiski, ir, ka mēs faktiski apvienojam šos te dažādos mēdijus vienā tehnoloģiju kopā, uz web tehnoloģijām padaram to pieejamu un ērtu un fleksibilu gan profesionāļiem, gan arī šiem te gala lietotājiem iedzīvotājiem. Nu, tas ir īsumā par Vividly. Lieliski, paldies liels, un turpināsim attiecīgi ar Madaras 3 minūšu pieteikumu. Sveiki, mans vārds ir Madara Ulanda, un es nezinu, kā jūs, bet es savā dzīvē pēdējo 5 gadu laikā Latvijā tieši es ļoti bieži saskārusies ar šo domāšanu un narratīvu par to, ka sociālā ietekme vai labie darbi īsti ir tāda kārtīga biznesa nav savienojama. Un tas ir, tā ir tāda lieta, kas ir ļoti dziļi iesēdusies cilvēka apziņā. Neprasiet man, no kurienes tam kā es droši vien ir cilvēki, kas to varēs pastāstīt labāk, bet tā doma, ka biznes ir biznes, biznesā mēs runājam par naudu, mēs pelnam naudu, un labie darbi vai sociālā ietekme vai šīs pozitīvās pārmaiņas, tas ir kaut kas cits, tā ir atsevišķa kastīte, tas ir atsevišķa stāsts, kuru mēs varbūt brīvajā laikā padaram vai vienreiz gadā ar darbiniekiem vai varbūt noziedojam naudiņu, kas ir ļoti labi, bet tas ir kaut kas pilnīgi atsevišķs. To mēs redzam arī tajā, kā ir sadalīts ministrijas un kā viņas strādā. Mums ir turīgās ministrijas, kas atbildīgas par naudu, mums ir labklājas ministrijas, kas atbildīgas par visu sociālo jomu un ticiet vai nē, bet viņas reti sarunājās savā starpā un var redzēt tiešām, ka tā kaut kāds kopīgās placonas atrašana ir diezgan sarežģīta lieta. Un tas, ar ko mēs strādājam, un tas, ko mēs mēģinām kā sociālās uzņēmējdarbības asociācija veidot un mainīt, ir tas, ka tad, kad mēs jau mūsdienās 21. Gadsimtā runājam par biznesu un sociālo ietekmi, tad mēs sakam jā abiem. Un tas ir arī tas virziens un trends, kurā iet gan Eiropa, gan pasauli, gan tehnoloģijas un viss tās nākotnes lietas, par ko mēs šeit runājam, kad mums vairs nav jāizvēlas biznes vai sociālo ietekmi. Ka mēs varam teikt jā abiem un atrast veidu, kā tas var funkcionēt un būt bāzēts ilgtspējīgā biznesa modulī, kur ir gan nauda, gan arī pēc tam šie rezultāti, kas maina sabiedrību un nes labklājību mums visiem, nevis tikai turīgajai daļai, bet arī, kā mēs dzirdējām, arī tiem, kam varbūt nav tik ļoti paveicies kā mums, un strādājot ar sociālajiem uzņēmējiem, protams, ka senāk saskarties ar diezgan daudziem stereotipiem par sociālo uzņēmējdarbību, kas tas ir, kā tas darbojās, bet tas, ko es varu teikt, ka Latvijā sociāla uzņēmējdarbība attīstās, tā attīstās gan strauji, varbūt netik strauji kā startupi, bet pietiekami ātrā tempā iet uz priekšu, ir cilvēki, kuri grib apvienot šo sociālos mērķus ar biznesu un to darīt tādā biznesā bāzētā veidā un, protams, arī sociālajām inovācijām un tehnoloģijām šajā visā stāstā ir liela nozīme. Un tas, ko mēs kā sociālās uzņēmējdarbības asociācija mēģinām darīt, ir veidot šo stāstu un integrēt tajā visas nozares, visu jomu pārstāvis, jo lielas lietas nevar izdarīt viens, un tāpēc ir vajadzīgi visi, lai tiešām Latvijā tās pārmaiņas notiktu un notiktu uz labu un notiktu ilgtspējīgi. Liels paldies, un tātad 5 pieteikumu sesiju noslēgs Viesturs.
Sveicināti, mani sauc Viestars Celmiņš, es esmu antropologs, kas strādā plānošanā. Un šodien mēs runāsim, vismaz no manas puses, par inovācijām. Inovācijas noteikās pilsētās, uzņēmējdarbība noteikas pilsētās gan vienmēr. Un es savā ikdienā un praksē mēģinu saprast to, kādā veidā pilsētas var kļūt inovatīvākas un uzņēmējdarbībā veiksmīgākas un pateicīgākas. Un četras lietas, kuras es fokusējos plānošanā, ir, vai pilsēta un darbi ir dzīvojami, patīkami, vai viņi ir pietiekoši dažādi un rada dažādas idejas, vai viņi ir atbilstoši cilvēciskam mērogam un ērta un droša, un vai tur ir galamērķi vai publiskās ārtelpas, kur padarīt vietu pievilcīgu. Četri projekti, kurus esmu strādājis. Viens bija par zināšanu jūdzes attīstību Pārdaugavā. Mēs zinām, ka kreisajā krastā Atvejā veidojās liels akadēmiskais centrs, un mums bija mērķis universitātes koncepcijā veidot tādu kā zināšanu jūdzi, kur četras atsevišķas augstskolas būtu kā viens organisms, kas piesaistītu gan lielāku studentu skaitu, gan uzņēmumus, gan arī zināšanu ekonomiku paceltajā līmenī. 25. Gadam šajā teritorijā būs plānots ap 25 līdz 30 tūkstošu cilvēku, gan studenti, gan pētnieki, gan uzņēmēji, man kāds tas ir lieliski iespēja Rīgai. Otrs projekts bija, kur mēs skatījāmies uz Latvijas universitātes jaunu akadēmiskā centra attīstību, kuru plānots ir būt līdz 14 tūkstošiem studentu, atkarībā no demogrāfijas, protams, 3 gadu laikā, kur tā teikt, tāds eksodus no labāka krasta uz kreiso krastu, mēs skatījāmies, kādā veidā šo teritoriju, kur patreiz ir relatīvi tāda neapdzīvot un nepārāk saistoša, padarīt par zināšanu tādu kā centru, ja, kuru būtu gan pētniecība, gan inovācijas, gan zinātne, un kādā veidā arī integrēt Rail Baltica lielo projektu, ja, kas ir tāds gadsimta notikums. Un trešais projekts, kas ir pats jaunākais, ko mēs strādājam no pagājušā gada vidus, ir publiskā privātā partnerība VEF teritorijā, kas ir viens no lielākajiem IT tā kā kvartāliem vai apkaimēm visā valstī. 4000 IT speciālisti ir, un kādā veidā šo kritisko masu mērogot gan izglītības līmenī, bet visiem, kas tur strādā, viņiem nepieciešams raukt savā kapacitātē. Otrs, kā piesaistīt ārvalstu investors un ārvalstu uzņēmumus. Un trešais, kā padarīt šo vidi pievilcīgāku gan darbiniekiem, gan iedzīvotājiem, gan potenciāliem darbiniekiem. Paldies. Tā, cikls ar iepazīšanās ir noslēdzies, un tagad sāksies pats interesantākais. Un centīsimies kopā šeit uz skatuves un kopā ar cienījamo auditoriju nonākt līdz dažiem ļoti svarīgiem apziņas momentiem. Un es domāju, ka tā ir tāda, man liekas, tāda cilvēcīga iekšējā izziņas procesa sastāvdaļa, ka mēs tad gribam atrast atbildes. Es domāju, ka bērni arī, kad viņi aug, viņi mēģina atrast atbildes uz dažādiem jautājumiem. Mēs esam izauguši katrs savā līmenī un mēģināsim atrast uz tādiem globālākiem jautājumiem. Kā saucās paneļa diskusija, uzņēmējdarbība mūsu labklājības veicināšanai. Tātad, par ko jau daži no paneļa diskusijas ļoti jau izteicās konkrēti, kad ir kaut kas iespējams savienot, kaut kas nav iespējams savienot, kaut ko ir vieglāk, kaut ko ir grūtāk. Tai pašā laikā izmantosim šo iespēju, un es varbūt tad sākšu uzdot ar tādiem vienkāršiem ievadu jautājumiem un sākšu šo diskusiju. Pirmais jautājums būs diezgan īss, un kas pats varbūt grūtākais, es palūkšu katram paneļa dalībniekam atbildēt ar vienu vārdu. Es domāju, tas būs visizaicinošākais, jo visiem patīk runāt, īpaši man, kā jūs pamanījāt, es pazentīšos mazāk, bet tad jautājums ir, kāds ir inovāciju mērķis? Un, ja es varētu palūkt, jūs sagatavot vienu vārdu, kā atbildi uz šo jautājumu. Ja tas ir iespējams, un ja kāds no jums ir gatavs jau, Dāvids ir gatavs, lūdzu, kāds ir inovāciju mērķis? Progress. Progress. Labi, kādas vēl versijas? Radošums. Radošums. Risinājums. Risinājums. Dzīves kvalitāte. Dzīves kvalitāte. Es gribēju bliest ar progresu, bet droši vien, ka tad arī varētu pieskaitīt evolūciju pie tā. Labi. Ļoti labas atbildes. Es domāju, ka viņas ir ļoti tuvas. Ja mēs tā paskatāmies lielā kontekstā, viņas ir sagrupējās ļoti tuvi viena otrai. Un es varbūt turpināšu, jo, teiksim, mana atbilde uz šo pašu jautājumu būtu labklājība. Es savā pētniecības darbā esmu mēģinājis atrast, kas būtu tas galējais mērķis. Un, protams, ka progress var virzīt uz labklājību, tur radošums var virzīt uz labklājību, un
dzīves kvalitāti un tā tālāk. Un ja mēs tagad paskatāmies uz uzņēmējdarbību un uzņēmējdarbību kā ilgtspējības formātu, kāda jūsuprāt, un arī būs jautājums tad visiem paneļa dalībniekiem, kādas ir vissvarīgākās mērauklas ilgtspējīgai uzņēmējdarbībai? Ja es varētu saņemt tādu vienu minūšu komentāru no katra no jums svarīgākās mērauklas, kas liecinātu, ka šī uzņēmējdarbība ir ilgtspējīga. Jā, David. Es varbūt tās no savas puses varu drusku pakomentēt to, kāpēc man liekas, ka progress ir tā kā inovācijas mērķis. Progress un inovācijas, tās, man liekas, divas saistītas lietas, un arī burtis pirms kaut kādiem 5 gadiem, Claytons Christensens, kas ir tā kā pasaulē saistīta persona ar inovācijām, viņš ir arī par šo jautājumu diezgan daudz domājis. Un, ja mēs paskatāmies, kur vispār tās inovācijas var veidoties, tad tur ir kaut kādi vairāki līmeņi, un es domāju, ka mēs varam runāt par inovācijām, kas ir ļoti tehnoloģiskas, ka tiek radītas lietas, kas šobrīd nu, pasaulē nav bijušas, un tad tās ir tehnoloģijas, uz kurām var rasties milzums daudz dažādu produktu, attiecīgi inovācijas varbūt arī tajā produktu līmenī, un tad beigās mēs arī nonākam līdz tam, kad inovācija var būt tajā biznesa līmenī, ko sauksim par to biznesa modeli, un inovācijas var būt ļoti dažādas. Un noteikti katra tā mūsu pieredze dod mums kaut kādu citu skatījumu uz to, kas ir inovācija. Tas mans skatījums par inovācijām ir bieži saistīts tieši ar tehnoloģijām, jo tā ikdiena arī ir saistīta ar jaunu tehnoloģiju ieviešanu tā kā tirgu. Un šeit, ja skatās tehnoloģija kā inovācija un progress, tad, manuprāt, progress ir atšifrējums kaut kādos tādos taustāmos vai saprotamos lielumos, kas ir pilnīgi noteikti uzlabots rezultāts, viens lielums. Un šeit mēs par uzlabotu rezultātu atkarībā no tā, ko mēs nodarbojamies, nosaucam to atšķirīgi. Bez tā, kad ir uzlabots rezultāts, mēs arī runājam par to, kad ir prognozējamāks šis process, kad šī tehnoloģija tiek ieviesta, tas nozīmē, ka ar tehnoloģijas palīdzību process kļūst prognozējamāks. Un tad ir vēl divas lietas, kas ir būtiskas, ja runā par progresu, tad viena ir noteikti par to, kad inovācija noved pie izmaksu samazinājuma, attiecīgi izmaksu samazinājums ir viens no šiem atribūtiem, un otrs ir laika ietaupījums. Un ir šīs četras tā kā komponentes, caur kurām mēs varam tā kā, nu, ar viņām tā kā drusku žonglēt, un katrs priekš sevis izvēlās kaut ko vienu, un skaidrs, ka ja ir kaut kāda inovācija, kas nodrošina šīs visas četras komponentes, nu, tad viņi ir ļoti unikāli un ļoti neaizstājami. Tas tāds mans skatījums par progresu. Paldies! Jā, lūdzu, Dagnija. Par inovāciju difūziju mēs iztaisījām izpēti, lai saprastu, kā tieksim inovācijas Latvijā ieviešas ar LED spuldzēm, līdz atnāca efektīvs apgaismojums, kas mazāk tērē enerģiju. Un mēs apjautājām apmēram 600 cilvēkus, un tas gala rezultāts, ko mēs gribējām iegūt, mēs gribējām pēc holandiešu metodes saprast, tā ir Goldframe teorija, kas tad mūsu cilvēkos visvairāk interesē. Un tad šī teorija sadala cilvēkus trijās grupās. Pirmā grupa ir tie, kas iegūst materiālu labumu un enerģijas ietaupījumu. Otra grupa atbild par to, ka jā, tas ir videi un cilvēkam draudzīgs pasākums. Un trešais ir, nu, ja tas ir pēc standartiem un normatīviem, nu labi. Un tas interesantais bija tas, ka faktiski atbildes, tas materiālais, finansiālais iegūms un videi, draudzīgums, ka tie atbildēja tātad 40% apmēram 1-40% otrs un tikai 20% tas normālais. Un tāpēc tas ilgspējīgais uzņēmums man šķiet ir tas, kas varētu radīt to, ka varbūt videi draudzīgāks, jo tāpēc, ka ilgspējība jau līdzi nes to videi draudzīgumu. Un tas varētu būt tas, ka cilvēki saprot, es iegādāšos šos te produktus, tāpēc, ka tie ir videi draudzīgāki. Lieliski, paldies. Tātad, vai kāds no atlikušajiem paneļdalībniekiem vēlas izteikties, kāds tad būtu mērauklis ilgtspējīgai uzņēmējdarbībai?
Man kāds viss atbild tik pareizi, kā pēc grāmatas. Man kāds būtu svarīgi nebankrotēt droši vien uzņēmumā, ne? Tas būtu pietiekoši būtiski. Jā, viena no mērauklām, kā var mērīt. Man otrs būtu, ka darbinīgi jūtās pietiekoši labi, lai viņam negribēsiet no darba projām. Ko dažiņi pusi no cilvēkiem nav apvienāti ar ne ar saviem darbiem, ne ar darba apstākļiem, ne ar kolēģiem un galvēcīgām sapulcēm. Man kāds tas būtu pietiekoši, jo mēs varētu to sasniegt, tas jau man kāds būtu pielielis sasniegums. Labi, es varbūt uzdošu tādu ļoti konkrētāku jautājumu, uz ko es vispār gribētu rast atbildi vairāk nekā šī panelī šodien šī auditorijā. Un tas būs saskaņā nedaudz to, ko Madara jau teica. Stereotips valda, ka biznesa ir viena lieta, un lai mēs ko noliktu otrā pusē, jo tā kā biznesa vairāk asociējās ar naudas pelnīšanu, tad visa tā labklājība, sociālās atbildības un ilgtspējas, tas ir kaut kāds otra dimensija, un ka viņas nekrustojās reālajā dzīvē. Un tāpēc jautājums būs diezgan tieši par šo. Vai var pastāvēt pelnoši uzņēmumi, kas vienlīdz rūpējas par sabiedrības labklājību? Un varbūt sāksim ar to, jā vai nē. Jā vai nē, kā liekas Dagnijai? Var pastāvēt pelnoši uzņēmumi, kas vienlīdz rūpējās par labklājību? Jā, noteikti var. Jā, noteikti. Dāvid, kā tev liekas? Jā. Jā. Gunita? Mēģinu saprast, ticība, ka jā. Labi, Madara? Es zinu, ka jā. Zinu, ka jā. Viesturu? Es domāju, ka daži var, jā. Tātad mums ir mēram 65% uz zaļo pusi, un tad ir tāds, ir tāds šaubas, jo ir kaut kādi pieredumi. Un varbūt tagad ātrumā, sāksim varbūt no šī gala viesturu, kāds būtu tavs komentārs, kur ir, kas pa lietu, kāpēc varbūt ir šīs šaubas, kāpēc tā kā varētu būt, bet kur varētu būt problēmas nonākt šī nākotnē, kur būtu 100% uzņēmumi, kuri ražo labas lietas, labi produkti, viss vajadzīgs, un tai pašā laikā ir viņu atbildība par pašu darbinieku labklājību, par uzņēmumu atstātajām pēdām vidē ir viss kārtībā, un arī ar peļņu viss ir kārtībā, tāda idealizēta situācija. Jā, es darbojos viņam atribēt 3 gadus no savu neilgā mūža. Man kās, tas, ka darbinieki ir apmierināti un ir peļņa, un tev ir interesants produkts tirgū, jau ir sasniegums. Un tas, ka tu vēl mēģini, droši to, ka cilvēki brauc uz darbu ar velosipēdu, nevis ar automašīnām, kad tu neprintē ārā. Un viss tās N lietas, ja, tas, man liekas, nav tik vienkārši. Un uzņēmumi, kur spēja pārēt jaunā kvalitātē, iegūst paši no tā, kad viņi seko līdz, vai viņa produkta darbinieki ir ilgtspējīgi un ar teiksim, sociālu pienesumu. Bet man liekas, ka vairums tādu uzņēmumu nav. Ja viņi tādu būtu, tad mēs nebūtu šeit priekšā panelī. Tāpēc ja, mēs... Jā, man, teiksim, es redzu, kā planotājs ikdienā velosipēdes tika izgudrots jau ne vakardien, bet vairums darbvietas uz Rīgā nevar atvēt ar velosipēdu droši. Ja? Pieņemsim, tas tikai parāda to, ka mēs runājam par inovācijām sociālā līmenī vai paradumu līmenī. Tas pat lēns pat nav īstais vārds. Ja? Teiksim, pirms 15 gadiem mums bija telefons ar vienu platformu, tagad viņš ir cits. Bet jūs varat pareizi pilsētu, kā izstājās pirms 15 gadiem, un tur nekas nav mainījies. 15 gadu pilsētas līmenī, tajā ekosistēmas līmenī nav vispār nekas. Savukārt biznesā 15 gadu, tur jau tevi sen jau vairs nav, tev ir cits uzņēmums un cits konts. Tāpēc, man liekas, tas mēroks, ko nozīmē padarīt pilsētu vidi inovatīvu vai ekosistēmu inovatīvu, tas ir lēnāks process, nekā mums gribētos atzīt. Labi, piekrītu tam, ka transformācijas nenotiek ātri. Bet es gribētu vēl uzsvērt, ka tur ir noteikti būtiskas lietas, kas notiek katra cilvēka galvā, kas vainu veicina transformāciju vai aptur transformāciju. Un, protams, ka mēs atskatāmies uz to, kā ir noticis līdz šim, un mēģinām tāpat turpināt, tad mēs arī turpat būsim, kur mēs esam līdz šim. Tāpēc man tāds vispārējais kopējs uzsaukums, ka iespējams ir kaut kas, ko mēs varam mainīt sevīs un savās domās. Absolūti. Lai... Es vienkārši tā kā ņemot vērā tā paneļa specifika, es būšu tā kā citroņš tie panelī mēģināšu, lai nebūtu viss tādā tajā saldajā līnijā. Lieliski. Tie 4 cilvēki, kur man kās pārstāv to pusi ļoti spēcīgi, es vienkārši dzeltenā kostīmā varētu lieliski. Un es varbūt paturpināšu, pajautāšu Gunitai, jo Gunitai arī bija, tā teikt, ja es ņemšu to spektru no tā skeptiskākā gala vai tādu, ar tādiem jautājumiem, teiksim,
bažām atbildot uz mani iepriekšējo jautājumu, es tādā secībā sākušu no tāda grūtākā gala, mēģināšu virzīties uz vieglākā. Gunit, kā nu, tev atbildi bija? Nu, cerams un tā kā varētu... Tāpēc, ka sabiedrība, tas ir diezgan plašs jēdziens. Ne kā uzņēmumi ir tomēr kaut kāds lokāla ekosistēma, ko viņš var ietekmēt. Pirmkārt jau, jā, protams, darbinieku vide, jebkuri cilvēki un citi uzņēmumi, kas arī sastāv no cilvēkiem, kas nonāk kontaktā ar tavu uzņēmumu, tavu produktu un tavu komandu. Kā tu varbūt ietekmē viņu domāšanas veidu vai viņu uztveri par to, cik ilgtspējīgi vai progresīvi domājoši kaut kā pamaini to attieksmi. Nu, un tā kā mēs strādājam faktiski uz tādas robežas starp šīm visām apbūvētajām pilsētu lietām un tehnoloģijām, tad faktiski tas ir tas galvenais pienesums, ko mēs cenšamies, lai gan produkts, ko mēs veidojam, gan attieksme, ko mēs parādam caur savu uzņēmumu prizmu, veicinātu vai, nu, teiksim, tā liktu pārdomāt varbūt tās vērtības, kas šobrīd industrijā tā kā pastāv. Bet tāpat laikā man tā atbilde tāpēc arī nebija tik viennozīmīga, tāpēc, ka jautājums ir, vai šāda veida uzņēmums var pastāvēt un eksistēt, vai viņš var strauji attīstīties un augt. Nu, tā kā, kur ir tā robeža, jeb kur ir tie griesti, vai eksistē griesti, vai ir tomēr kaut kāds nākošais līmenis, kurā ir ļoti grūti šīs lietas savienot. Un nerunājot vēl par, nu, teiksim, tā fiziskiem produktiem, mēs strādājam ar ļoti digitālu, faktiski jau pat daļai pakalpojumu sfēru, kurā, nu, tomēr cilvēku savstarpējām iedarbība ir tās vērtības sludināšana. Bet saražot produktu un ar caur viņu ietekmēt kaut kādā veidā domāšanas veidu un stilu viņu ražot efektīvi un no tā nopelnīt, jau ir cits jautājums, ko es vienkārši nevaru atbildēt. Iespējams, kādā citā nākamajā panelī varēs jau izniegt labākas atbildes, es domāju, bet tagad varbūt turpināsim ar Dāvidu komentāru, ja tev ir, vai var pastāvēt uzņēmumi, kas vienlīdz labi pelna un vienlīdz labi rūpējās par labklājību. Man tavs izmantoties labklājības koncepts mūsina, jo man liekas, ka viņš ļoti plašs un netverams ir. Un bieži pieņemsim, tā, ka mēs arī runājam par kaut kādām tādām tēmām, tad ir jautājums, kur mēs skatāmies to labklājību, mēs skatāmies viņu tā kā uzņēmumu iekšienē, kas tiek radīts starp darbiniekiem, vai mēs ejam tā kā drusku vien plašāku ņemam apli un tad skatāmies klientus un savus partnerus, vai skatāmies tos gal lietotājus, vai skatāmies kaut kādu geogrāfisku mēroku, kas ir tā kā Eiropa vai varbūt visa pasaule, ne? Un tā labklājība katram ir kaut kas cits. Un burtiski arī pēdējos gados strādājot ar dažādu veidu zaļajām tehnoloģijām un arī esot drusku tajā komunā iekšā un redzot, ko cilvēki dara, es saprotu, ka tā labklājība ir panākama caur to, ka tiek šīs zaļās jaunās inovācijas ieviestas un viņas kļūst tā kā cilvēkiem pieejamas. Burtiski bija interesants viens piemērs, ko es redzēju Skandināvijā, kompānija, kura bija izdomājuši mazu inovatīvu risinājumu, kas ir tāds uzgalis, ko uzskroja virtuves krānam galā. Un tā uzgaļa būtība ir tāda, ka viņš ļauj tā kā to ūdeni sajust tā kā no normāla krāna, viņš ļauj ar viņu izdarīt visas tās funkcijas, ko ūdenim vajag izdarīt, noskalot, nomazgāt. Tāpēc šā laikā 50% mazāk ūdens ir. Tas nozīmē, ka ir atrasts veids, kā tās ūdens molekulas tur sadalīt laikam tik sīki, kad viņš iedod to pašu sajūtu, bet resursi tiek patērēts mazāk. Līdz ar to mēs panākam kaut kādu labklājību. Vai ne? Un tā labklājība, mēs šeit runājam par kaut kādu resursu patēriņu, kas varbūt tās kaut kādās vietās pasaulē ir kritisks, varbūt Kalifornijā vairāk nekā Latvijā. Un tās inovācijas ļoti dažādas, un līdz ar to ir inovācijas, kurām ir tā ietekme lielāka un ir tādas, kas ir mazākas. Un nav tāda viena piemēra, varbūt, ar kuru varētu pateikt, jā, nu, ir izcinājums, kas, teiksim, to labklājību nodrošina pilnīgi visos šajos līmeņos. Nu, ja skatījās uz tavu prezentāciju, es domāju, nu, tātad runājot par šiem te eko un caurspīdīgumu un skatīties, lai toksika neparādās, es domāju, tādā, nu, šī griezumā labklājība tiek atbalstīta ļoti lielā mērā, jo tur ir caurspīdīgums un cīņa pret... Nu, mūsu gadījumā, pieņemsim, arī veidojot tos produktus un tās tehnoloģijas, jo viņas tik visu laiku arī pilnveidotas, un mēs neesam tādā vienā punktā, kad šodien pasaka, visi esam pabeiguši darbu, visi kārtībā, nākamos 5 gadus dzīvojam mierīgi. Mēs pēc būtības vadamies pēc tā, ko tas gal lietotājs grib.
Un mēs skatāmies uz cilvēku, kurš savā mājā vai bērnu istabā krāso sienas. Mēs skatāmies uz tiem produktiem, uz tiem 0,1% šīs kancerogēnās vielas, kas ir šajās bērnu istabu krāsās. Un mēs risinām šo problēmu. Mēs sakam, mēs šīs krāsas varam ar mūsu tehnoloģiju padarīt bērniem draudzīgas. Un tad it kā mēs to labklājību ceļam tam gal lietotājiem. Mēs esam meklējumos, lai atrastu to pareizo formulu, kā mēs labklājību ceļam priekš krāsu ražotāju, kas ir mūsu klients. Lieliski. Tas ir jautājums, uz kur vēl jāatbild. Un tad ir ļoti daudz īstenībā iesaistītās puses, kuras to labklājību varbūt neizjūtas ar tādu tehnoloģiju, kādu mēs viņu mēģinām aiznest uz tirgu. Bet ir tāda, kas mums ir primāri, protams. Paldies, un es jau jūtu, ka Dagnija ir viedoklis, lūdzu. Jā, man ir, teiksim, pieredze no inženieru konsultatīvas firmas dibināšanas, pēc Latvijas atjaunošanas, neatkarības atjaunošanas, un tas ir pavisam cits bizness, tas nav, kad ražo kaut ko, ko var paturēt rokā, un mēs sākām ar to, ka sabiedrība nebija gatava maksāt par to, kas ir cilvēkam galvā un ko viņš var izdomāt un izrēķināt, jo tas likās, ka tas, nu, to roka nevar paturēt, tas produkts nav nekur lietojams, tas ir tā brīža zināšanas. Šobrīd ir viss ir pamazām, un tas interesantais ir tas, ka tas labklājības līmenis, faktiski proporcionāli labklājības līmenim arī ceļās šis te pieprasījums. Un, ja sākums bija tāds, ka tie, teiksim, tur peļņa bija, ar peļņu vispār nebija runas, tad šobrīd jau tā firma, šobrīd inženieru konsultatīva firma jau darbojas ar peļņu, bet tas pienesums tam, tai sabiedrībai, tiem cilvēkiem ir jau pavisam cita līmeņa, un piemēram bija tāds projekts, ka kaimiņi savā starpā sacenšās izveido komandas, un kurš vienu gadu tērēs vismazāk enerģiju. Un pēkšņi kaimiņi savā starpā sāk sarunāties uz vienas ielas dzīvojot, un tas azarts ir tāds, ka viņi, tur nebija runa par lielu balvu, bet bija runa par to, ka pēc tam nu, tie labākie tiks atzīmēti. Un tas arī rāda to, ka sabiedrībā šī te atrodot pareizās formas un domājot ar galvu līdzi, ka tas produkts, arī tāds produkts ir nepieciešams, un ar to tik tiešām var pacelt labklājību. Lieliski, un noslēgsim šī jautājuma ciklu, tad ar Madaras komentāru, vai var pastāvēt uzņēmēja darbība, kas pelna un rūpējās par labklājumu vienlīdz. Kā jau es teicu, var, bet tas ir ļoti, ļoti grūti, un tas, ko es redzu strādājot ar mūsu sociālajiem uzņēmējiem, ka tas ir ārkārtīgi sarežģīts ceļš, un es tiešām visu cienu tiem, kas šo ceļu izvēlās, jo tur ir vairākas lietas, pirmkārt ir jāgrib šo ceļu iet, un tas ir tāds pirmais tāds personīgā brieduma, man liekas, pazīme, ka tu kā uzņēmējs, kā cilvēks esi gatavs parakstīties gan uz šo biznesa mērķu sasniegšanu, gan uz šo sociālās ietekmes mērķu sasniegšanu, tas ir viens, bet otrs ir jābūt ļoti tādam unikālam kompetenču un prasmju salikumam gan cilvēkā kā uzņēmējā, gan tajā komandā, lai vispār šo ceļu varētu noiet, un tas, ko es redzu, ka ir daudzi tādi, kas gribētu būt vai šie sociāli uzņēmēji vai uzņēmēji, kam ir svarīgi, teiksim, integrēt sociālos mērķus, bet viņi nevar šo ceļu noiet, jo tas ir ļoti grūts ceļš, un ir tādi, kas varētu, kam sakrīt tās kompetences, kur var uzreiz pateikt, ja šeit varētu būt, bet tas cilvēks negrib to darīt, jo tas vienkārši ir grūti, tur ir ciešanas, tas ir lēnāk, tur ir problēmas, tur ir iespējams lielākas izmaksas sākumā, un tāpēc, manuprāt, protams, ka uz to ir jātiecās un viss tā biznesa pasaulē uz to iet, vismaz manā skatījumā, ka nākotnē katram biznesam vajadzēs būt nu, sociālam biznesam pēc būtības, jo vairs neies cauri, tas, ka tu vienkārši ražo kaut ko piesārņo un, pēc tam saki, tas uz mani neatiecās. Bet tas ir sarežģīti un ir kopā jādomā vienkārši, kā šīs prasmes, kompetences, gribēšanu un varēšanu attīstīt mūsos katrā, bet arī šajā uzņēmēja kopienā, lai tad ir vairāk uzņēmumu, kas var to izdarīt. Lielisks kopsavilkums. Es dzirdēju, ka pa lielam var, ja ļoti grib. Tad tikko arī pēdējā runātāja teica, vai ir gribēšana un varēšana. Un es domāju, ka, ja mēs tā paklausījāmies to sasumējot, tad varēšana var pastāvēt, ja ir gribēšana. Un es to sarunu vedu uz to pusi, ka tā gribēšana rodās kaut kur šeit.
Un gan katrs uzņēmējs, gan katrs īpašnieks esoša biznesa vai jauna pieņem šo lēmumu. Kas man būs svarīgāk? Protams, kad uzņēmējdarbība nevar pastāvēt, ja bilance ir negatīva un bez ienākošiem papildu resursiem, un tas nozīmē, ka kaut kas varbūt tur līdz galam nav kārtībā. Bet no otras puses ir pozitīvā ziņa, ja ļoti grib, tad visu var. Tagad būs tāda neliela provokācija. Palūkšu katram paneļa dalībniekam pateikt vienu piemēru. Piemēru produktam vai piemēru pakalpojumam, kurš ir pretējs tam, ko mēs tikko diskutējam. Tad, ko mēs varētu katrs pateikt, tad ir šis produkts, un principā ar viņu var daudz nopelnīt, bet viss, kas ar viņu notiek pēc tam, viss, kādu iespaidu tas produktu atstāja uz patērētāju, viss, kādu iespaidu atstāja uz vīdi, uz sabiedrību, viss ir slikti. Vienīgais ieguvējs ir šis uzņēmējs ar peļņu un attiecīgi ar darba vietām un tā tālāk. Tad tāds provokācija neliela. Piemērus produktiem vai piemērus pakalpojumiem. Nevajag saukt uzņēmumus, nevajag saukt zīmolus. Var vienkārši pateikt, nu, tāds veida kategorijas produkts vai pakalpojums, kurš šobrīd eksistē visticamāk. Un, ja mēs paskatāmies, tad ir trīs komponentes. Ir ražotājs vai, teiksim, pakalpojums sniedzējs kā viena sastāvdaļa. Tad ir patērētājs, kurš tad reāli pērk produktu vai izmanto pakalpojumu. Un trešā ir pasaule vai vide vai apkārtējā, teiksim, telpa. Un tātad es jautāju, piemēru situācija, pirmais iegūst, pārējie divi zaudē. Kurš ir gatavs ar... Es varbūt varu sākt. Es nezinu, vai pēc tās tavas iedotās formulas spējuši precīzi izstāstīt. Bet viens no piemēriem, pie kura mēs strādājam, bija divi gadi apakaļ, manuprāt, jau tas... Mēs skatījāmies, kas notiek ar ūdeni. Un tiek pieņemts, ka tā ūdens kvalitāte ir kontrolēta tad, kad viņš ir plasmas pudelē, un tad, kad mēs viņu veikalā nopērkam. Un tad mēs drusku paskatījāmies, nu, kāds tas ilgtspējas, tas koncepts ir aiz tās ūdens pudeles. Un bija viens arī universitātē ļoti talentīgs zinātnieks, kurš veica aprēķinus, un sanāca tā, ka, lai viena pudela ūdens plasmas, tā kā, saražotu, ir nepieciešami 3 litri ūdens, 2 litri aiziet kaut kur, un tas 1 litrs paliek tajā pudulē. Tur ir aptuveni 25% litra eļas, kas ir ap ražošanu, ap loģistiku, ap visu, kas ir nepieciešams lai to. Un tas lielais, tas nospiedums, kas paliek uz planētu, nu, nopērkot vienu, izdrot savu izvēlu par to 1 litru ūdens, ir diezgan pamanāms. Liekas ļoti nevainīgs it kā produkts, bet nospiedums pietiekoši liels. Un tad izejot no tā, mēs runājām un mēģinājām atrast risinājumu, vai tiešām šobrīd nav tehnoloģijas, kas spētu panākt to, lai tas ūdens krāns, nu, ūdens, kas nāk no krāna, kas īstenībā ir pieejams, kas ir jau savā ziņā apmaksāts, jo mēs pa viņu mājās lietojam, vai viņi nevarētu padarīt tikpat, teiksim, cilvēkam saprotam, pieejam un dzeram. Un ja mēs panāktu tādu pārmaiņu, tad tas pozitīvais efekts, ko mēs panāktu ar to, ka cilvēki nepērk šo pudeļu ūdeņu, būtu milzīgs. Tas... Tā kā principā slēgt ūdens biznesu, jā, pārdošanu? Es būtu par, jo mēs ietekmētu... Tā arī pierakstam. Ko da? Tā arī pierakstam. Būtu ideāli. Jā, labi. Jā, mums laiks jau... Jo, ja es nekļūdos, jo projām ūdens biznesa, kas ir pudeļu biznesa, varbūt kāds auditorijā var komentēt, šobrīd ir tā, ka tā ūdens pudela kaut kādi 5-10% no pudeles cena ir pašizmaks, un pārējais visi mārketings, reklāma, un tas ir viss tas, kas ir tas uzcenājums, par kuru mēs maksājam, kas ir saistīts ar patēriņu veicināšanu vispārējā. Paldies. Dagnie bija neļau samalot tālim Juknovī prezentāciju TEDxā pirms gadiem 2 vai 3, kurā viņš teica, ka Rīgā dzeramies ūdens no krāna dzerams, viņš ir labāk kvalitātē. Tieši tā. Ja tas, kāpēc neviens par to... Mums jācīnās par to uzvedības maiņu, lai tā uzvedības maiņa būtu cilvēki. Vai attieksmes maiņa? Attieksmes maiņa. Nu, jo attieksme parasti nosaka uzvedību, tā kā neredzamo daļa mainās, un tad mēs redzam, ka cilvēki sāk dzert no krāna ūdeni un nepirkt pudeles. Tā, vienu piemēru dzirdējām. Jā, lūdzu, Dagnī. Mans piemērs ir dabasgāze. Tas ir fosils resurs. Viņu dedzinot mainās klimats, tad ietekme uz klimatu ir tieša. Un
Faktiski mēs varam izmantot, mēs esam ar bioresursiem bagāta valsts, un mēs varam izmantot saules enerģiju un arī vēja enerģiju, un mēs tomēr turamies pie tā, jo cilvēkam ir palicis tas ieskats, vēl joprojām viņš atrodas tajā varā kāda gāze, tas ir vienkāršāk, komfortablāk un tā tālāk, lai gan šobrīd eksistē privātmājās to ar granulu katliem, ir ļoti daudz dažādu risinājumu, kā to aizvietot, bet mēs jau joprojām risinām, kaut arī mēs zinām, ka ledus kūst pateicoties tam, ka mēs lietojam šo te resursu, un tas ir cilvēku labklājums, tas, ka mēs visi atradīsimies zem ūdens, tikai tā iemesla teica, ka mums jau joprojām ir tas mīts, ka vajadzētu tā gāze jau ir nav nektīra. Tas ir viens no vistraģiskākajiem momentiem. Pieredumi. Pieredumi, tieši tā. Pieredumi. Labi, vēl kādas versijas par produktiem, pakalpojumiem? Man ir divas lietas, un es domāju tā, ko es neciešu vienkārši iegādāties, vai ko es iegādājoties, ko man vienkārši sāp. Un viena no tām ir saldēta dārzeņa. Es nezinu, kāds ir pamatojums zem tā, bet es zinu, ka jebkurā gadījumā šo produktu saražot noteikti prasa daudz resursus, un pēc tam to visu vērtību, kas viņā ir, sasaldēt un ielikt plasmas iepakojumā un turēt, lai viņš tur stāv, noteikti tas viņa vērtību nepalielina un beigās cilvēkam labumu nedod. Un otrs ir plasmas salmiņa, kas man liekas ir vienkārši pilnīgi bezjēdzīga lieta šajā pasaulē, no kuras cenšos izvairīties. Un es domāju, ka tas dot daudz pievienotās vērtības, ja tāds nebūtu. Lieliski, paldies. Kādi vēl? Mans piemērs, dušiem būtu ātrie kredīti tādā visbiznesīgā, haiziviskajā izpausmē, kādi Latvijā ir redzēti, jo manuprāt, tas tiešām vienīgais iegūms ir pašiem ātro kredīti devējiem, visiem pārējiem tas nes vairāk vai mazāku postu un tādu iznīcību kaut kādā ziņā arī. Jā, arī savā ziņā tāda situācijas izmantošana vairāk izskatās, vai ne? Nu, jā. Vai viesturam ir kāds? Es atturēšos, tomēr kāds pietiekoši jau. Viss, jā. Pietika ar piemēriem. Slieksnis. Tā, patiesībā, ja auditorijā ir kāds jautājums, mums ir atlikušas 5 minūtes, kāds vēlas uzdot kādu jautājumu, tad droši to var darīt. Un ja pagaidām, kamēr nav, ja ir, tad droši sakiet, pagaidām mēs tad paturpināsim šīs 5 minūtes, jo es gribētu ilustrēt vienu tādu novērojumu arī no savas puses, un jūs minētie piemēri, starp citu, visi bija ļoti labi, jo ir tā redzamā produktu un pakalpojuma daļa, un tā viss neredzamā. Un tai pašā laikā, kas ir ļoti būtiski, ka tie paši ražotāji vai uzņēmēji, viņi jau redz pilnīgi visu. Viņi jau redz, cik aiziet ūdens, nu vismaz tādī ražošanā, viņi jau redz, nu, teiksim, gāzes piegādātāji zina, kas notiek ar gāzes lietošanu un tā tālāk. Un tajā pašā laikā tas viss turpinās. No otras puses, domāju, tā pozitīvā nots, ka tas viss transformēties var, jo pēc teorijas un pēc prakses cilvēki maina savas domas dažādu iemeslu dēļ. Jautājums, kurā brīdī tas notiek un kas kalpo tam par iemeslu. Varbūt izstāstīšu to piemēru par automobiļu ražotājiem. Un tas piemērs bija tāds, ka viens automobiļu ražotājs ražo arvien daudz dažādākus modeļus. Nu, tā tad ir ģimenes auto, varbūt ir vieglais auto kompaktais, tad ir ar kravas kasti, tad ir kabriolets, un tad vēl dažādas veida modeļu versijas. Un tā vīzija ir tāda, ka mēs ražosim vēl vairāk dažādus modeļus, jo mēs gribam būt konkurentspējīgi ar citiem. Tā bija atbilde, ko viņi man beigās sniedza. Bet tāpēc, ka mums šī dažādība palielinās, mūsu ražotnei palielinās sarežģītību. Un mums ir vajadzīga lielāka platība, vairāk robotu un vairāk enerģijas, kas aiziet šo te dažādo modeļu ražošanai un uzturēšanai. Un jā, varbūt es jau to atbildi pateicu, jo mans jautājums bija, bet varbūt, kad tā spēle viss notiek otrādāk, jo tas pieprasījums pēc dažādiem modeļiem rodās, jo tā tiek marketēts, ka šis modelis ir domāts tādai lietotāju grupai, šis modelis ir domāts tādām speciālām vajadzībām, un ka patiesībā viena uzņēmuma iekšienē ir cilvēki,
viena daļa, kas atbild par jaunu patērētāju segmentu radīšanu, kā mārketinga nodaļa, un viņa saka, ja mēs uzražosim vēl šādu automobīlu, mums šeit ir pircējs. Un patiesībā šo sarežģītību rada no divām pusēm. Tātad viens puses rada pieprasījumu pēc šiem jauniem modeļiem, un pēc tam rada šo sarežģītību ražošanas procesā, kas tad atstāja sarežģītākas sekas pasaulē un tam līdzīgi. Un, protams, jā, un es pajautāju, bet varbūt ir vienkāršāk standartizēt un veikt un samazināt šo sarežģītību, jo cilvēkiem viņi jau var braukt ar 10 dažāda automobīļu versijām, nevis 15 vai 20. Un tad atbilde bija ļoti biznesa pierasta. Nu jā, bet tad mēs nebūsim tik konkurentspējīgi kā citu automobīļu ražotāji. Un es šī atbildē saklausu vienu mērauklu. Un tā ir peļņa. Un tad nebija citas atbildes. Tāpēc gribēju šo diskusiju vērst uz to, ka tas nav tik viennozīmīgi un ka peļņa nav vienīgais kritērijs un ka patiesībā tā kopējā sajūta ir, ja ļoti, ļoti, ļoti grib, tad var. Un ņemot vērā to, ko arī paneļa dalībnieki teica, dzirdēju bija caurspīdīgums, dzirdēju bija tas, ka ir iespējams, protams, ar grūtībām, bet ja... Es pat domāju, ka tādā sabiedrības līmenī, ja cilvēki par to vienojās, ka tas ir kolektīvs lēmums virzīties vairāk tālāk no peļņas un tuvāk labklājībai. Vai mums ir jautājumi no zāles? Izskatās, ka jautājumi no zāles nav. Vai kāds no paneļa dalībniekiem grib izmantot pēdējo minūti un pateikt Dāvids? Ja? Es varu, jā. Man sapcīt, tas tavs komentārs pamudināja uz domām, jo es burtiski nesen iepazinos drusku ar to komunu, kas ir par ilgtspēju apģērbu. Un tur ir ļoti, ļoti izteikti tas, ka tas ātrā mode, vai angliski viņš saucamais tas fast fashions, ir aizvedis cilvēku līdz tam patēriņa ieradumam, kad tu faktiski četreiz sezonā pērc apģērbus, un tā modas industrija tur grozās ap to visu, ir tie cikli, un viņi diezgan ātri ir, un visu laiku tā moda mainās. Un uzņēmumi vairs nevar no tā izkāpt ārā. Viņi varbūt tās apzinās, viņi vēlās kaut ko mainīt, bet viņi to nevar. Un tas ir līdzīgi kā ar auto industriju. Un ja viņiem uzdod arī jautājumu, un viņi diezgan precīzi var atbildēt, viss ir par un ap to patērētāju. Ja tas patēriņa ieradums netiks pamainīts, tad arī mēs nemainīsimies, jo mēs zaudēsim naudu. Un es domāju, ka tur ir tā mikrosabiedrība, un tā mikrosabiedrība esam mēs, vai mēs kā ģimene, tad tur ir jāsāk pārmaiņas. Un ja tur pārmaiņas nesāksies, tās nekad arī nebūs uzņēmums. Prātīgi, Dāvi, tev visu vāk uz to, ka patērētājs vainīgs ir. Sākot ar krāsām, bet ar to ūdeni. Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā. Skaties tu mani. Nu, lūk, uz šīs te diskusijas nots, panelis ir noslēdzies, šī diena ir noslēgusies. Paldies visiem paneļa dalībniekiem. Paldies arī tev, Agni.